dziesmu mums veltīt visai mūsu skolas vadībai, administrācijai, skolotājiem. Es varētu pateikt lielu, lielu paldies. Un es ticu, ka pienāks diena, ka mēs atkal satiksimies un atnāks viens pie otra. Paldies. Un vēl gribētu piebilst to, ka šajā dziesmē nav jāuztraucās par autortiesībām, jo šī ir mana un mana kolēģa kopā rakstītā dziesma. Oh.